laika ziņās. Šī nedēļa Latvijā iesākusies ar mierīgiem laikapstākļiem. Arī šodien daudz vietas spoži spīdēja saule un laiks bija lielākoties sauss. Visaugstākais termometrs tam viņš pakāpās Ventspilī, tur sasniedzot 31 grādu, bet Kolkā nebija siltāks par plus 22 grādiem. Karstums būs jūtams arī rīt, bet valsts centrālajā un austrumu daļā līdz ar to tur spēkā arī dzeltenās pakāpes brīdinājums. Tāpat šajā naktī Latvijai no rietumiem pietuvosies nokrišņu zona, kas atnesīs intensīvu lietu arī pērkona negaisu, līdz ar to naktī spēkā brīdinājums par gaidāmo negaisu un aicināšu ikvienu arī sekot informācijai līdz rīt, jo negaisi kļūs vēl spēcīgāki. Tie sev līdz vietām nesīs pat ļoti stipras lietus gāzes, krasas, vēja brāzmas, lokāli iespējama arī liela krusa. Bet nu plašāk par gaidāmo laiku. Šajā naktī mākoņu daudzums rietumos pakāpeniski palielināsies un nakts otrajā pusē no rietumiem mūs sasniegs jauna nokrišņu zona, kas dienā valsts rietumu un centrālajā daļā daudz vietā atnesīs stipras lietus gāzes, vietām tās būs pat ļoti stipras, gaidāms arī pērkona negaiss ar krasām, vēja brāzmām un iespējama arī liela krūsa. Nokrišņi būs tik spēcīgi, ka īslaicīgi varam sagaidīt plūdus un tāpat vēja brāzmās var lūst atsevišķi koki un to zari. Šajā naktī siltākais laiks gaidāms valsts rietumu un centrālajā daļā, tur vietām gaisa temperatūra saglabāsies virs plus 20 grādiem, līdz ar to sagaidīsim tropisko nakti. Bet nedaudz cestāks būs Latvijas austrumos, Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra ap plus 14 plus 16 grādiem. Dienā mākoņaināks un nokrišņiem bagātāks laiks, tātad gaidāms valsts rietumu un centrālajā daļā, bet vietām Vidzemē un Latgalē diena būs saulaina un arī gana sausa. Gaisa temperatūra rietumos mākoņu un nokrišņu dēļ nepārsniegs plus 20, plus 23 grādus, bet tveice būs jūtama valsts centrālajā un arī valsts austrumu daļā. Un vēlreiz atgādināšu, ka siltajā un mitrijā gaisa masā var veidoties īpaši bīstam un spēcīgi pērkona negaisi. Rīgā nakts vēl mierīga, arī silta gaisa temperatūrā plus 20-22 grādiem, bet dienā arī Rīgā ir gaidāms pērkona negaiss un lietus, kas sev līdzi nesīs stiprākas lietus gāzes. Gaisa temperatūra Rīgā būs ap plus 31-33 grādiem. Vasarīgi laikapstākļi turpināsies līdz pat nedēļas izskaņai un arī nākamajā nedēļā. Gaisa temperatūra piekdienas naktī plus 17 plus 22 grādi naktī arī daudzviet gaidāms gana stipras pērkona negaiss un arī lietus gāzes. Arī dienā vietām veidosies pa kādam lietus un negaisa mākonim daudzviet karsti, bet nedaudz vēsāks būs valsts rietumos. Savukārt sestdien arī gaidāms lietus un negaisa temperatūra naktī 15-18 grādi, bet dienā no 21 līdz plus 30 grādiem. Un noslēgumā vēl pavisam īsi par to, cik tad silts ir ūdens. Baltijas jūrā ūdens temperatūra plus 19 plus 21 grāds, upēs un ezeros lielākoties plus 18 plus 24 grādi. Bet Līča piekrastē dzestrākais ūdens ir Kolkas, Rojas, Engurs un Mērsraga pusē. Šobrīd laika ziņās tas viss, lai jums mierīgs vakars un palieciet kopā ar Latvijas televīziju.